Šonadēļ publiskai apspriešanai nodota uzņēmuma Ventspils nafta darbības atļauja, kas jāatjauno ik pēc 7 gadiem, un šoreiz atļauja par bīstamu un dažādu emisiju izraisošu kravu pārkraušanu Ventspils brīvostā ietver ilgi gaidītu jaunumu. Tvaiku absorbēšanas iekārta, kas savāks nepatīkamos benzīna kravu tvaikus gan no kuģiem, gan dzelzceļa cisternām, skaidro devās Gonta Pūrniece. Par to, lai visiem uzņēmumiem, kas darbojas Ventspils brīvostā, būtu atļauja saimnieciskās darbības veikšanai, ir atbildīga valsts vides dienests reģionālā pārvalde. Bet kur un kas ir atrasties Ventspils pilsētā, paredz pašvaldības teritoriālais plānojums. Likumdošana paredz, ka atļauja par saimnieciskās darbības veikšanu jāatjauno ik pēc 7 gadiem, un valsts vides pārvalde var lūgt arī padziļinātu kaitējumu uz vidu novērtējumu. Šonadēļ uzņēmums Ventspils nafta termināls, kas ir viens no trijiem nepatīkamu naftas produktu smaku radītājiem pilsētā, nācis klajā ar jaunu projektu, kurā prezentēta tvaiku savākšanas iekārta. Un ja nebūs šādas iekārtas, tad jūs nevarat veikt saimniecisko darbību Ventspilī? Nu, ja lasa noteikumus, tad jā. Reālā situācija Ventspilī daždien izsauc pamatotas bailes un nepatīkamas sajūtas. Ja pūš ziemeļu vējš no dziļūdenes piestātņu puses, vai tieši otrādi ir pilnīgs bezvējš, bet intensīvi tiek rauti naftas produkti, tad pilsētā jūtamas kodīgas smakas. Tas izskaidrums ar tvaikiem, kas tiek izspiesti no kuģu tiltnēm un dzelzceļa vagoniem. Smaka ir labsajūtas traucējums. Smaka nav kaitējums. Smaka neko ļaunu nerada. Smaka ir smaka. Tas ir labsajūtas traucējums. Smakas Ventspilī rada trīs uzņēmumi – Ventspils nafta termināls, Ventbunkers un Vental termināls, kam jau savulaicīgi uzstādīts rekuperācijas iekārtas. Uzņēmums Ventspils nafta izstrādājis jau otro tvaiku savākšanas iekārtu projektu, tikmēr reģionālais valsts vides dienests reizēm saņem vairāk par 10 sūdzībām dienā par nepatīkamām smakām Ventspilī. Protams, likumdošanai noteiktas robežu vērtības, kas pārsniedzot tos, tie smakas vairs ne tikai nepatikamas, bet arī kaitīgas. Lai arī uz sabiedrisko apspriešanu bija ieradušies pavisam maz Ventspilnieku, vairāk pašu uzņēmuma un vides dienestu pārstāvji, vēl līdz 13. aprīlim ik viens var iesniegt savus ierosinājumus vai pretenzijas vides dienestu Ventspils reģionālajā pārvaldē. Savukārt iekārtas, kas novērsīs smakas, ko rada osta, Ventspils naftas termināļu rezervuāru parkā, tikšot uzstādīts līdz nākamā gada maija beigām. Gonta Pūrniece, Žodziņš, Kurzemes televīzija.